Radio Classics. Radio Classics. Muusikasündmused Eestist ja Lätist. Muusikas notikumi Igaunijā un Latvijā. No 28. augusta līdz 8. septembrim trīs Rīgas baznīcās, Domā, Svētā Pētera un Vecajā Svētās Ģertrūdes baznīcā notika Valsts akadēmiskā kora Latvija rīkotais 15. Starptautiskais garīgās mūzikas festivāls. Savus jaunu darbus tam bija komponējuši Imants Zemzaris, Ēriks Ešenvalds un Goran Gora, bet festivāla īpašais viesis bija britu komponists un diriģents Džons Ratters. Lielāki ieguvumi ir noteikti tādi kopīgi gan mums pašiem kā izpildītājiem, gan atļaušos domāt, kad arī mūsu klausītājiem. Jo tā ir tā nepārtrauktā iespēja vienkārši baudīt ārkārtīgu kvalitīvu un skaistu darīgo mūziku, kas ir mūsu festivāla programmā. Es sabrīnoju abu Māru tandēma fantāziju un izdomu katreiz piedāvāt klausītājiem gan pārbaudītas vērtības latviešu jaundarba konteksta piedāvājumā, gan arī dzen meklēt tādus no īpašos piedāvājumus katrā festivālā kaut kādus savas bonusus. Ļoti liels prieks, kad mums ir izdevies turpināt šo ļoti mērtiecīgu tradīciju, aicināt kādas pasaules mēroga zvaigznes, kas ir tiešām daudz atskaņot pasaulē, vai īpaši komponisti pasaules mērogā, kā arī šajā reizē tas bija Džons Ratters, kas, manuprāt, veic tādu ārkārtīgi svarīgu misiju muzikā, kas ir noardījis, man liekas, ka to sienu starp akadēmisko un populāro muziku. Viņš tā balansē, manuprāt, starp ārkārtīgi skaistu melomānu un tajā pašā laikā ļoti meisterīgi, teiksim, rakstītu kora un orķestra partiju. I've heard a lot about your choir because recordings have reached England and I know what a wonderful choir you have here in Latvia. You must understand that there's been a lot of excitement in England and beyond about music in the Baltic states. Just really since the 1990s, that for the first time, the wonderful tradition of choral music has reached a wider world. And I heard the music of Tormis, for example, and then more recently, I heard the music of a wonderful young Latvian composer, Ēriks Ešenvalds, and he right now is on a two-year fellowship in the University of Cambridge. And that's where I met him, and he told me about your sacred music festival. And he said he had a hope that one day I would come to Riga and experience it for myself. And sooner than I expected, it's come true. So it's wonderful. Šajā reizē mēs uzaicinājām Goran Gori, kas rakstīja arī jaunu darbu. Koriem. Tas bija tāds zināma mērā eksperiments, kas, manuprāt, bija ļoti interesants un veiksmīgs. Un es domāju, ka Jānis arī pēc šī projekta vēl vairāk apzinās to, cik viņam ir svarīga šī kompozīcija, un kad viņam ir noteikti vēl daudz ir arī iespēja savu mācīties un to lietu vēl attīstīt. Šādi, teiksim, izlaicieni, ja varētu teikt, viņi ir tie, kas piesaist tādu klausītāju, kas varbūt ka nekad neienāktu, piemēram, uz kādu citu komponistu vai, teiksim, uz garīgās muzikas festivāla koncertu. Thank you.
šovakar šis izpildījums vienkārši ir fantastisks, jo tā kā dzied valsts koris, šis izlīdzinātais skanējums un arī tā kopskaņa, saprotiet, tas visi, tie ņem kuru akordu gribi un arī tā kopskaņa, vienkārši tā kā Mārim Sirmajam kādreiz es teicu, vienkārši tad, ko mēs es kādreiz iedomājusies, kā varētu izcili skanēt koris, tad tas ir valsts kora skanējums. Tas ir, jāsaka, tiešām pilnība. I felt I was working with true professional musicians who have not just got professionalism and wonderful voices, but have got heart and soul. And in the end, that's what music making is all about. That you must have perfect technique, of course, but that is worth nothing if you don't also have a soul. And I felt that the singing from this choir came from inside their heart and soul. And so it's very, very easy to work with them and with the wonderful orchestra also, that they have a playing style which is rather unique, interesting, and I think they make excellent partners, the choir and the orchestra together. Es domāju, ka gan šis festivāls, gan koncerts kopumā ir ļoti nepieciešams pirmām kārtām klausītājiem vēlreiz atcerēties, pārdomāt visu, kas saistīts ar garīgo un sakrālo pasauli un galu galā mūsu saspringtajā un ļoti intensīvajā laikā vienkārši justies labi un izbaudīt to labsajūtu, ko sniedz mūzika. Reportāžu par garīgās mūzikas festivālu koncertiem meklējiet Klasikas mājaslapas arhīvā 16. septembrī 2017.